Es gribētu uzzināt par savu vīru. Otrais ieciknis? Sveicināt, es jums zvanu sakarā ar savu vīru. Džons Smits. Jā, mums te juciklītis ar Smita kunga adresi. Bet tā ir Kenilroda siela, tad Lindroda siela. Bet tev ir divas sielas? Jā. Un divi dzīvokļi? Jā. Kas te noticis? Šis te ir jau. Nu kā, man nekas labāks nenāk prātā. Viņi jau tev redzies, atrisiet Smita kungu, pasakiet, ka zvanīja fermers. Fermers? Atvainojos, nevar daudz runāt, man vēl govis nav slaupas. Tikko es uzzināšu, ka kādam vajag gurķus lielā daudzumā, es nekavējoties došu jums ziņā. Gurķus? Tas būs pirmajā lapā visās vakara avīzēs. Nesmuk bildi. Tu šodien esi dzērs, inspektori. Ja jums būs kāds vēlbis, es būšu gultā. Es divas reizes atveju turus. Tā jau ir nekā. Kas tur ir? Bet tā uzreiz vajadzēja prasīt. Aizvedēt gulti, kamēr es uzkārtošu uz personu. Jā. Man personi. Un lai viņš izstāst par savām netīrījām derījām ar Quasimodo. Jā, to! Jums es ceru, te veiksies labāk nekā man. Izdzer šīs un uzdzer šo. Izdzer šīs un uzdzer.